Re! Viss ēters ir te! Līdz šim nebijuši kultūras baudījumu piedzīvojis pavisam nelielā Talsu novada Ģipkas evaņģēliska luteriskā baznīca. Pirmo reizi dievnama vēsturē tajā notika operas koncertu uzvedums. Baznīca ir sena, bet vienlaikus arī jauna. To pirms 12 gadiem atjaunoja no drupām. Vietējās draudzes priekšnieks operas uzvedumu tā nozīmībā salīdzina ar baznīcas atjaunošanu. Ģipkas baznīcas liktenis bija traģisks. Tā postīta vairāk kārt līdz pirms aptuveni 40 gadiem pēc ugunsgrēka, no tās pāri palika tikai mūri, bet šobrīd atjaunotais gaišais dievnams ir kā izcila dzīvā dekorācija Pučīni operas koncertu uzvedumam Māsa Anģelika. Tā akustika tiešām katram dienam ir sava un viņa ir dzīva. Viņa nav tāda teātrī, tā akustika ir radīta tieši teātrim. Tad tu zini, ko no tās sagaidīt. Bet baznīcas velves tomēr savādāk pieņem gan balsi, gan instrumentus. Un tā ir, manuprāt, ļoti interesanta pieredze gan dziedātājiem, gan arī klausītājiem. Kad mēs pamēģinājām no rīta tukšajā baznīcā, akustika bija, protams, daudz it kā vairāk. Un likās, saka, Dievs, viņas ir pa daudz. Meitenēm mazliet jāvāc balsis, lai tas nav ar tik milzīgu reverberāciju. Bet tad, kad ieradās publika un akustika normalizējās, un līdz ar to nevienam nebija tik ļoti jāknapinās, viss varēja dziedāt ar tādu piepildītu balsi. Māsas Anģelikas lomas izpildītāja šo izrādi jau piedzīvojusi uz skatuves Itālijā, bet viņas prātā ļoti piestāv tieši baznīcai. Operas darbība norit klosterī, un klostera māsu attiecības iespējams smalkāk izspēlēt tieši baznīcā, nevis uz lielās skatuves. Cilvēku uzreiz var redzēt praktiski visu, tā kā kinoteātrī. Tas ir nedaudz cits izaicinājums, kā spēlēt uz lielu attālumu. Uzstāties kopā ar profesionāliem un pasaules skatuves piedzīvojušiem māksliniekiem bija iespēja arī vietējiem. Sākot no mazā kaimiņa ciema puikas, kam uzticēta loma emocionālā operas noslēgumā, līdz Rojas kultūras centra sieviešu korim Kalva, kam šī esot sezonas noslēguma kulminācija. Opera bija itāļu valodā un no tautas dziesmām pārlikt uz operu ir savādāk, bet mēs dziedam arī tā kā baznīcas dziesmas un dažādas garīgās dziesmas, tā kā nav tā, ka pirmo reizi kaut kas tāds, bet, protams, tas bija izaicinājums liels, jā. Operas uzvedums pavisam nelielā Ziemeļkurzemes piekrastes ciemā ir ne tikai kultūras baudījums, bet reizē izglītojošs pasākums. Ciemā pa šo laikam ar viņu zināja, ka te notiks opera. Viņš jau pirmo reizi mēs mūžam būsim operā. Cilvēki vispār nezina pietiekami daudz par operu un rodas kaut kāds maldīgs iespaids par to, kas tad īsti opera ir. Jo mēs vairāk tuvinam viņu cilvēkiem, jo vairāk varam mēs arī izglītot savā veidā. Šobrīd Ģipkas baznīca ir pirmā un vienīgā, kurā izskanējis operas koncertu uzvedums Māsa Anģelika, taču idejas autori cer, ka reiz to izdosies aizvest arī uz kādu citu Latvijas dievnamu. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalne.